Esiet sveicināti Liepājas 7. vidusskolas piederīgie, mūsu lielā saime, vecāki, skolēni un, protams, skolotāji un darbinieki. Vēl pavisam nedaudz un sāksies jaunais mācību gads. Esmu drošs un pārliecināts par to, ka mēs spēsim godam viņu aizvadīt un palīdzēt viens otram, jo priekšā mums ir vairāki izaicinājumi. Viens no būtiskākajiem izaicinājumiem ir pārēj mācībām latviešu valodā 1., 4. un 7. klasēs. Mūsu skolotāji ir tam gatavi. Mēs sniegsim nepieciešamo atbalstu gan pedagogiem, gan arī skolēniem. Gan individualizētu atbalstu fakultatīvu veidā, pagarinātās dienas grupas veidā vai arī konsultāciju veidā. Mīļie vecāki, es aicinu jūs būt saprotošiem. Es aicinu jūs palīdzēt bērnam vairāk apgūt latviešu valodu. Jo latviešu valodas apguve nav atkarīga tikai vienīgi no skolas, ir jābūt arī vēlmei un gatavībai pieņemt un mācīties. Līdztekus latviešu valodas stiprināšanai, neapšaubām, mēs nepazaudēsim arī kultūras identitāti, bet mēs labi apzināmies, ka mēs dzīvojam multikulturālajā sabiedrībā, tāpēc mēs turpināsim izkopt gan latviešu kultūru, gan to kultūras piederības telpu, kurai ir piederīgi mūsu bērni. Līdzteks pārējai mācībām latviešu valodā, un es gribu iedrošināt ikvienu runāt vairāk latviski, komunicēt savā starpā un pats galvenais – nebaidīties no kļūdām. No kļūdām mēs mācamies. Līdzteks pārējai mums ir nozīmīgas izmaiņas skolas vērtēšanas sistēmā. Un viena no tām ir sekojoša. Mūsu bērni varēs labot atzīmes tā kā līdz šim vienu atzīmi semestrī katrā mācību priekšmetā, tad, kad bērns ir apgūs mazos darbiņus uz procentiem, vismaz uz 38%. Ko tas nozīmē? Šie mazie darbiņi, jeb procentu darbiņi, jeb, kā mēs sakam, formatīvais vērtējums, viņš ir tas, kas palīdz bērnam saulēcīgi saprast, kā viņam veicas. Tāpēc ir ārkārtīgi būtiski, lai bērns varētu pilnvērtīgi apgūt mācību procesu un iegūt labs rezultāts. Jo formatīvie vērtējumi palīdz noslēguma darbā. Vēl ir ārkārtīgi būtiski konsultācija apmeklējums. Ir ļoti svarīgi, lai bērni apmeklētu konsultācijas. Es gribu jūs iedrošināt gan bērnus, gan vecākus. Skola piedāvā dažādu veidu atbalsts. Un tas, cik veiksmīgs būs jūsu atzīmes, cik laba būs izglītības kvalitāte, ir atkarīga gan no skolotājiem, gan no vecāka atbalsta un no skolotāja profesionāla darba, gan arī no bērna gatavības. Novēl visiem mieru, pacietību, augstus mācību sasniegumus un kopīgus panākumus pārējai mācībām latviešu valodā.